Šis ir pieci. Labvakar, dāmas un kungi, puiši un meitenes! Renārs Zeltiņš atrodas radio ēkā un labirints volume 2. Bez prelūdijām, bez ievada, bez intro. Mans šī vakara viesis, otrais pēc skaita, bijušais basketbolists, mūziķis, raidījuma rampas uguns vadītājs, skandalozais Andris Kiviņš. Labvakar! Andri, es saprotu, tad skandāli ir aiz muguras. Viss šis te Lucifer eliksīrs, visas tās problēmas un viss šobrīd tu esi laimīgs cilvēks, viss ir super, iet kā pa diedziņu. Tā ir? Nu viss kaut kas jau gadās, bet piemēram, nu tikko man ar to zobu arī, ja. Vienkārši es redzēju to bildi. Nē, smieklīgs moments pirmais, nu man tas ieliktais zobs, ja. Un es visu nedēļu novadīju, un man meita iesita ar papēdu pa muti, un man tas zobs ieliktais sāk kustēties, vai ne? Un es vadu raidījumu televīzijā, un katru reizi, kad es saku tev vai tu, viņš man pa 30 grādiem tā uz āru. Tinks, un es tā, kamēr cilvēks atbildi, es tā iesūcu viņu atpakaļ, un tad es piekdienu skrēju krosu, viņš man iekrit vienkārši mutē, un viss bija ciet, un es vienmēr saku tā un tā un tā, un beigās atradu zobārstu, kas man ieliek. Un atklās sanāk, nu tā kā skandāls, bet godīgi sakot, es pie tā nekad tā īpaši neesmu strādājis, vienkārši nu sanāk kaut kā tā, nu dzīves. Bet tā arī notika, jā, īstenībā. Tā arī bija īstenībā, jā. Bija daļa, kas domāja, ka tas ir kaut kāds photoshops, bet tas bija pa īstā, man bija panika, tāpēc, ka sestdien bija Liepājā koncerts, un zobu nav. Teorētiski es it kā varēju pārliekt uz pankroku, bet nu diez vai vienas dienas laikā cilvēki to pieņemt. Vai nu hoķi, bija arī piedāvājumi, protams, ar kombuļinu, es uztaisītu momentāli kaut kādu duetu, jo ne jau katru dienu bez priekšzobas staigā. Bet ko es varu pateikt, ka elpot ir vieglāk, ja nav priekšzobi. Nopietni. Varbūt dziesma varētu būt arī, vai no priekšzobas, vai elpot ir vieglāk. Es domāju, momentāli ir diviem gabaliem. Singliņš. Es saku, ka es runāju ar duetu Sandru. Es saku, kur jūs dabūjāt viens iesmām tekstu? Viņi saka, nu kā iet evenetā no rīta, tur viss ir rakstīts priekšā. Saliek kopā un aiziet, singliņš. Andži, ejam labirintā iekšā. Ejam. Tu esi sabies, tu esi bažīgs, kā ies vai viss droši ejam. Nu cilvēks jau baidās no nezināmā. Un, protams, vai ne? Es esmu uztraucies. Nedaudz ir tā. Esmu uztraucies un godīgi sakot, man ir nedaudz baila, bet nu kaut kā mēģināšu saņemt. Stiprs čalis, es vienmēr bijis tāds klāč plēsis kārtīgs kurbats, tā kā es domāju, ka viss būs bet man ir ļoti trausli, man ir ļoti trausli iekšējā pasaulē. Dvēseli, ja, stīgs. Labi, paskatīsimies, kā tā ir, ejam iekšā. Labirintā! Es satraukties liek, bet kam jānotiek, jānotiek. Un es vairāk neticu tam, ka tikai vienreiz dzīvojam. Anži, nu pirmā sadaļa, pirmais tas tāds ievads ir par tevi, bet mēs uzsāksim šoreiz provokatīvi. Sāksim ar to, ka šī te reklāma, kas bija sieviešu drēbēs, atceries? Nu, tu reklamēji optiku, ja? Kā tev vispār pašam patika? Nebija tā, man piezinīja un saka, klausies tā un tā un tā doma ir, kad nē, nu, tu tāds vīrišķīgs vīrietis, es arī sākās ar klaimiem un tā, un es, protams, sēdu uzreiz vīrišķīgs un tā, nu, vienā cilvēkā ar brīļu reklāmu un ko, un es vienmēr dzīvē uzstos tādai pirmai sajūtai, un man pirmā sajūta bija tāda, kas būs prikolīga, un es arī paprasīju sievai, saku, ko tu saki, viņi saka, davai, būs reicīgi. Un tā, nu, protams, ka daļa sabiedrības to saprata, daļa sabiedrības to nesprata un tā tālāk, jo projām man pat Mairis Briedis, mēs uz vienu zālīti gājām, viņš man zvana, viņš saka, Anģa, pasaklūdzu, ka tas ir pa jokam. Ko tu viņam saki? Es saku, Maira, kāpēc tu tam pievērs uzmanību vispār? To jau nevar neredzēt. Andris Kiviņš drēbītēs tāds. Nē, nu, protams, kad nu, es to uztveru totāli un absolūti kā joku un tādu, nu. Nu, vienkārši piedūros, man likās jauti, nu, visu tā fočēšanās, es laiku smējos, un tas bija tā, un bet protams, kad jā, nu, kaut kādā daļā sabiedrības cilvēki, nu, tas izraisīja kaut kādu tur reakciju un tā. Bet tik un tā, zin kā, es esmu runājis ar diezgan daudz veciem cilvēkiem. Man ļoti patīk runāt ar veciem cilvēkiem. Un zin, ko viņi saka visi? No. Ko veci cilvēki nožēlo pirms nāves? Ka es nedarīju tā, kā man likās, ka būtu forši, bet es izdarīju tā, kā teica citi. Un ja man likās, ka es uztos pirma emocija, ka tas ir interesanti, ka tas ir kaut kā smieklīgi vai forši, tad es pārsvarā nu, tik un tā daru to. Bet kāpos es maz iekāju poketā iekšā? Kāpos cīgāju poketā un saules brilles arī uz acīm iegulās. Jā. Bet okay, nu tad jau ir okay, tad viss ir kārtībā. Bet politikā tagad būs grūti iet, zin kā, nu. Nu šīs tās ir aiz muguras. Bet ir dzirdēts arī, ka tu esi šeptējis Lielbritānijā. Es esmu strādājis Lielbritānijā, jā, esmu spēlējis bārā Beatles dziesmas angļiem, kas redzējuši Beatles dzīvajā. Tas bija diezgan liels pārbaudījums. Kādā tur gāja, patika? Jā, nu kā, nu iedomājies, nu, piemēram, man teiksim, man jāspēlē, man bija tā, ka es strādāju no 10 uz 6 vakarā celtniecībā.
Un pēc tam no 7 vakarā līdz 11 vakarā es spēlēju bārā, viens, kas atnāca mājās, ielīdu ātri dušā, pārslēdz veļas mašīnu uz režīmu mūziķis, paņēmu giču, un tur sēž vienkārši tādi cilvēki, kas redzējuši Beatles dzīvējā, un sāk uzreiz Let It Be. Un viņi saka, man ir Austrāļu akcents. Es neesot no Austrālijas, un tā. Bet kas ir tur, kad neviens nezin, kas tu esi tāds, kad esi Andris Kivičs, un neko nezin par to, kas ir rakstīts vai ko. Un jā, tev ir laba balss, vecīt, tu esi emocionāls. Celtnieks ir laba balss. Jā, tā bija, īstenībā tā bija. Un zini, kas bija celtniecībā interesants moments, kad, nu kā, es visu mūžu esmu bijis starp sievietēm, un uzaudzināju mamma ar vecmāmiņu. Jā. Un tagad es dzīvoju kopā ar Madaru, savu sievu un divām meitām, un arī televīzijā, kur es strādāju, mans producents ir divas sievietes. Un īstenībā man tos vīriešu darbs nebija neviens tā īsti iemācījis. Un es domāju, bļāviens, es jebkurā brīdī var aiziet projām no tās celtniecības tajā brīdī. Bet tur ļoti labi maksāja, tur maksāja 500-600 pounds nedēļā. Un es nometu 16 kg un uzzināju, kas ir perforators, kas ir ribzāģis, kas ir fleksis, kas ir viss tās špēles. Vīrieti iegāja normāli. Iegāja normālā vīrieti un vakarā iegāja normālā mākslinieka ar Let It Be uzreiz. Labi, labs gradiens tāds. Bija īstenībā nenormāli interesants tāds emocionāls laiks man bija. Un tad es vienā rītā piecēlos no gultas un sapratu, ka es neiešu vairākus darbu. Un pēc divām dienām aizbraucu uz Latviju. Vispār strādājot ārzemēs ir baigi svarīgi saglabāt to sajūtu, ka tu jebkurā brīdī var braukt mājās. Nevis, ka tu esi iejūgts, teiksim, speciāli tajā visā iekšā, nu, kad nav naudiņas un tā un jāvargo, bet tā, ka tu it kā piedurēs no tā visa, bišķiņ arī, nu, kad ir interesanti. Nu, tā, ļoti, ļoti, ļoti vērtīgs. Es, piemēram, tagad braucu ganām, skatos tur, kur ceļa ķīpslē pretī olimpijai tos divus torņus. Un tur džeks siena armatūra nepareiz. Jā. Armatūra jāciena ik pa 30 cm. Viņa kaut kā ik pa pusmetram siena. Tas nozīmē, ka ekonomē, ka tām ir uz šitām žilkām iekonomēts. Un tu jau to redzi? No, es redzu, man ir škrabu bļāviens. Es jau redzu, man, kur paliek valsts nauda. Plus vēl čaņi nedzied. Jā, viņi nedzied. Varbūt kas no viņiem. Jā. Bet tas bija tas, jā. Nu, tā ir. Aiži, vēl pēdējais jautājums pirmajā raundā. Ja tu beidz no sevis, vai tu to vēlies man? Instants stāsts izstāstīšu. Pienāk viņš džeks man klāt. Jā. Vecīt, tā dziesma par māti. Es arī gāju no mātes projām, un es klausījos to dziesmu par māti visu laiku. Es saku, kā dziesma par māti? Nu, tava foršā dziesma par māti. Es saku, kur? Es kā, nu, bēgot no mātes, vai tu dojies sev? Un es domāju, bļāviens, kā lai es tagad džekam visu ilūzijas sašķēdu, ka tur vispār, nu, un es tam klausos to ierakstu, nu, es tu baigi pie dikcijas tajā laikā nedomāju, jo tā, ka mēs rakstījām pirmo albumu Zeiskārs, mēs vienkārši darījām tā, kā mēs jūtām, neko nečuknījām, ne no aranžējuma, ne no kā. Un točni tur izklausās pēc mātes, ne? Un es teicu, nu jā, pa māte, tā ir vecais, tā ir tām mātēm, viegli nav mātēm. Nu jā, bet, nu, māte, bez no mātes tuvojies sev. Es teicu, māte, tas ir tāds, nu, jau jāuztur viņa kā aparāts ir, nu, mamma, nu, viņa ir mamma, sapratu, viņa tās darbs būtu mammai, neņem galvā vecīt. Okay. Labi. Anģi, pirmais pārbaudījums ir paveikts, nezinu, ka nebija pārbaudījums, bet mēs tā iesildījāmies labi tādu warm-upiņu uztaisījām. Nu, dodamies iekšā, pat rako, neaiziet, otrais. Labirīns, otrais uzdevums. Sekojošs. Tātad, Anģa, es tev teikšu jautājums vai apgalvojums, un tu nedrīksti man teikt patiesību. Atbildē, tev ir jāmelo, ok? Un tu nedrīksti arī teikt nezinu. Ok. Jā, nu, piemēram, ja es prasu, vai tu sēdi uz krāsu, tu saki, nē. Jā. Ok, nu tādā garā apmēram. Ok. Ok, aiziet. Tātad, cik ir 1+1? 3. Kādā krāsā ir jūra? Melna. Jā, na. Oranģi. Kas ir Latvijas prezidents? Jā, Lemdo straujumu. Točno? Nē, vai arī Tomas Grēviņš. Ok. Vai tu tagad melo? Jā. Nē. Kas ir Beatles slavenākā dziesma? Beatles slavenākā dziesma ir Plauks liela un pavasaris. Ļoti labi, es dzirdēju tiešām. Kurā Latvijas radio kanālā būs dzirdam šī intervija? Šī intervija būs dzirdam SH+. Labi. Mēs pārējām uz slāvalodu. Vai tev patīk šī intervija? Jā. Tev nepatīk šī intervija? Nē, nu pagaidām, kas tās nav bijis? Nekas nav bijis, tev nepatīk. Ok. Nē, nu patīk. Tu normāli pelni? Jā. Labi. Pabeidz dziesmas vārdus. Skaisti dziedi Lakstīgala, Rīgas. Pagraba Burziņā. Teicam, vai tu kādreiz esi sataisījis nenormālākā ziepes? Nē. Kurā pilsētā tu šobrīd atrodies?
Venecuēlā. Ideāli. Kāds ārā ir gada laiks? Rudens. Gāzēts minerāla ūdens ir ar gāzi vai bez? Gāzēts minerāla ūdens, protams, kad ir bez gāzes. A kā var būt gāzēts minerāla ūdens bez gāzes? Vienkārši tā, ka gāzīt nosēžās apakšā, bet augšā ir bez. Labi. Kāds ir tavs uzvārds? Mans uzvārds ir Zeltiņš. Futbolu spēlē ar nūju? Jā. Un ko vēl spēlē ar nūju? Vēl ar nūju, protams, spēlē rokas, bombu un, protams, kad arī basketbolu, kā mēs ļoti labi to zinām. Kas ir sarakstījis Salu Pērkons Daugava? Jā, Lusens. Lusens, jā, es arī to jaunākais zinu. Jaunākais pie tam. Zebra ir vairāk melna ar baltām svitrām vai balta ar melnām svitrām? Vairāk Kamīles, kuram nozāģēt kupri. Vai Donam ir bērns? Man liekas, ka viņam varētu būt, ka ir. Bet mēs to nezinām. Jā. Principā. Jā. Labi, laižam tālāk. Trešais rounds Andris Kīdīš. Labirīns. Trešais labirīns. Anģi, tev tik bija grāmata? Ir vai bija? Slīpsīt ar bija ir. Pareizi? Nopirktiņu vairāk nevar. Jā. Bet bija. Jā. Kādā metienā aizgāja? Man liekas, ka grāmata izdeva 3000 metienā. Jā. Pirka? Sākumā pirka ļoti labi, nopirka 70% ātri, pēc tam pirka bišķiņ mazāk, bet beigās, protams, kad uz atlaidēm izpirka. Bet, zinās, man nomierināja, nu, ka man sākās jau morālie par to, ka tā grāmata maksā kaut kādu eiro 50, es pasījos, ka Sezāras Evorijas dzīves tās maksā 80, nu, santī. 80, jā, laikā santī. Viskārt, normāli. Klausies, mēs esam rezumējuši, izvilkuši pašu labāko esencīti. Piecus tavus domu graudus atziņas no tavas grāmatas, bet mēs daram tā. Es saku pirmo daļu, un tev ir jāpasaka otrā daļa savam domu graudam. Mm-hmm. Okay? Davai. Labi, laižam vaļā. Kretīns, kas ļoti labi izskatās. Ir tikai drusciņ kretīns. Ir, nu, ir bišķiņi līdz galam. To man teica viena meitene Džastā. Jā. Viņa teica, bļāviens, es redzu, ka viņš ir kretīns, bet viņš tik labi izskatās. Par kādu citu vai par tevi? Jā, par citu Džeku, jā. Bet viņš tik labi izskatās, ka viņš vairāk kaut kā nav kretīns. Tas nozīmē, ja tu ļoti labi izskaties, tad uzreiz tā kā... Tu esi tāds puskretīniš, no pusdebils. No vizuālais tēls un ļoti labs izskats, protams, kad atrisina ļoti daudz problēmas. Ja es būtu kretīns, es būtu puskretīns, vai nē? Ja tu būtu kretīns, tad īstenībā nu, neviens līdz galam neticētu, ka tu esi kretīns. Ok. Otrais. Laime ir tad? Kad nav nelaimes. Un tā ir. Jā, un tā ir, un es to secinājumu izdarīju tad, kad mēs ar Gunāru Kalniņu braukājām riņķī pa Latviju un bijām veģos un visādos bērnu namos un visādās ļoti bēdīgās iestādēs, ieskaitot Liepājas karavostas bērnu namu, par kur es gribētu uzdot Liepājas mēram Saskungam jautājumu, kā vispār kaut kas tāds var būt, kā var iztīties, bet no ne par bēdīgo šodien. Jā. Un tad es sapratu, ka ja tu no rīta pamosties, un tev ir tiešām abas rokas un abas kājas, ir ko ēst, jums ir galvas un ir kur doties, tad tu esi laimīgs cilvēks. Jo tev nav nelaimes. Jā. Tā. Labi. Cilvēks ir iemīlējies, tāpēc, ka? Man ir tāds aforisms, jā. Jā. Cilvēks ir iemīlējies, man nav tāda aforisma. Ir. No grāmatas tavas cilvēks ir iemīlējies, tāpēc, ka? Es nezinu turpinājumu. Es nedomāju, ka esmu tā. Izlicis no galvas ir? Jā. Ok, pie tā atgriežamies. Visforšākā meitene ir tā? Kur smaida? Ir līdzīgi, jā, bet vēl paturpinā. No. Nu tā, kas liek tev labi justies, tā, kas dod tev siltumu sirdi un dvēseli. Jā, kas, tas ir pareizā ceļa. Tā, kas liek tev smainīt, tā, kas tev saprot, es nezinu, nu. tu esi tuvu, ir rendants, ir silts, bet... Nē, nu skaidrs, ka visskaistākā meitene... Visforšākā. Visforšākā meitene ir tā, kas liek tev labi justies. Nu, principā ir pareizi. Liek smieties un dod dzīves prieku. Jā, jā. Tā kā tā arī ir. Jā. Bet tad izskats, principā, vizuālais nav tik vitāli svarīgs. Nu, ļoti reti vispār, kad dzīvē gadās kopā labs augums ar skaistu seju. Nu, man tādā ziņā ir paveicies. Bet, ja man ir jāizvēlās... Tev paveicies vai tā kā tādā ziņā, ka tev... Man ar sievu ir paveicies tādā ziņā ļoti. Bet protams, ka... Tas, kā cilvēks liek justies tev, un es arī domāju, nu, kā var tādām visādām smukām modelītēm būt blakus tāda resni zēna, kuriem ir atkāpušies matni, tā kā man, ja, bišķiņ. Bet tas, kā tu liec justies otram cilvēkam, tas ir kosmos, tā ir milzīga māks. Man liekas, ka sievietes mīl tos vīriešus, kas liek viņam justies vislabākajām pasaulē un otrādi. Mēs mīlam tās sievietes, kas liek mums justies vislabākajiem, un, nu, nevis, varbūt nevis vislabākajiem, bet kas mums liek justies labi. Es to piekrītu, absolūti. Viņām vajag pārliecināt vīrieti, tas, kurš mēja
var pamuļķoties. Starp citu, humora izjūta ir atkritus, strauji atkritus no otrās top vietas uz piekto vietu, cik es runāju sadām. Agrāk bija ļoti svarīgi kopīgi humora izjūta, bet tagad, zinu, skatās viss seksīgākais Džeks. Nu, bez gudrs, ne? Bez Renāra Zeltiņa. Tas, kurš vienkārši nokārto lietas. Seksīgs Džeks ir tās Džeks, kurš izdara lietas. Kurš sakārto lietas. Jā. Ok, tad mēs esam seksīgi. Ik viens, kurš tev izdara ko sliktu? Ir tas skolotājs. Neprecīzi. Izdara tev arī ko labu. Jā. Kā tu to paskaidrot īsti? Nu, respektīvi, ja es tev tagad iesītu, ar ko es tev kaut kādu mācību arī tev sniedzu, arī labu kaut ko. Ja es tev izdaru kaut ko sliktu, tevi ieriebju, ienīstu tevi, nonievāju, tad kaut kādā ziņā es tev daru arī kaut ko labu. Nu, principā ir skaidrs, ka viena no lielākajām lietām, kas dzīvē ir jāmācās, ir pacietība. Ja tu, piemēram, var turēt sitienu, teiksim, kad tev iesi trenārs Zeltiņš un neatbildēt, tu trenē pacietību, kas ir viss nozīmīgākā, vissvarīgākā tāda īpašība, kas var būt cilvēkam, nu, teiksim, dzīves laikā, kas viņam ļoti palīdz, jā. Teiksim, manā dzīvē ir vienmēr sanācis tā, ka tas, kas man iesit, beigās sanāk iesit sev. Tā kā batuts atlic apakaļ, bumerangs atnāk. Jā, jā. Tieši tā. Anģi, mēs atgriežamies pie trešā domgrauda. Tas ir Paulu Coelho. Tas nebija tavs domgrauds. Protams, cilvēks ir iemīlējies, tāpēc, ka ir iemīlējies. Mīlestībai nav vajadzīgs iemesls. Jā. Kā tev patīk šis? Mīlestībai tiešām nav vajadzīgs iemesls, un esmu baigi pārsteigts par to, ka arī cilvēks 60 gados ņem un pilnīgi pazaudē galvu daļu sievietēm. Man tas ir kaut kas pilnīgi neizskaidrojams, ka cilvēks, piemēram, ir tiksim, šķīrušies vienreiz, otrreiz, trešoreiz, ceturreiz, piekto reizi. Ja? Nu, es ar trešo reizi trāpīju, paldies Dievam. Ja? Bet kad vienkārši cilvēks iemīlās un viss, tas ir apbrīnojami, tas ir tādas ķīmiskas reakcijas, kaut Miegs un kāpēc cilvēks iemīlās ir divas neizskaidrotās lietas pasaulē. Ok, saturīgi un kodolīgi. Kā tu domā, ok, cilvēki iemīlās, bet kā domā, kāpēc viņi šķirās pēc 5-10 gadiem? Tā tendence ir vaiprātīgi augsta. Mēs kāpēc? Šķirmies šajā laikmetā. Tāpēc, ka visu pasaulē ir 50-50. Mēs iemīlamies 50 labajos procentos, un tā, ka mēs sastopamies ar 50-otriem procentiem, mēs vienkārši nemākam ar viņiem sadzīvot. Vai arī mums nav motivācijas ar viņiem sadzīvot. Super cool. Labais. Man patika. Šis bija labi, vai ne? Jā. Šis bija inčīgi. Yes, sir! Ceturtais. Te patais stūra. Kāpēc? Ceturtais uzdevums. Saucās kāpēc? Ļoti vienkārši. Es tev uzdodu jautājumu un mēs vienkārši runājamies. Tāpat kā iepriekš it kā, bet nu, kaut kāds tāds knifiņš, kaut kāds triks tur apakšā ir fokus, teiksim tā, ja? Tātad, kāpēc tu strādā televīzijā? Man ļoti patīk sarunāties ar cilvēkiem. Kāpēc tev patīk sarunāties ar cilvēkiem? Tāpēc, ka sarunājoties ar cilvēkiem, es uzzinu kaut ko jaunu, tīpaši tad, kad es klusēju un klausos. A, kāpēc tu klusēji un klausies? Tāpēc, ka runājot, neviens neko jaunu uzzinājis. A, kāpēc neuzzinu, neviens neko jaunu? Tāpēc, ka tā, kad runā, tu zini to, ko tu zini, bet tā, kad tu klausies, tu uzzini kaut ko jaunu. Un saruna vispār kā tāda, man liekas, tas ir kaut kas pilnīgi absolūtāts neizpēdīts, vēl interesants runas tēmas, intonācija. Es esmu dzirdējis, ka vislabākie saruna vadītāji pasaulē, viņi māk ar domu spēku piešķirmēt savu pulsu un elpas ritmu. Kāpēc saruna viņi māk? Kāpēc viņi to māk? Nu, tas ir kaut kāds augstākā pilotāša kaut kāds treniņš, un tā rezultātā saruna biedrs... Atverās un sāks tas Kāpēc viņš atverās tajā brīdī? Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks sajūta to radniecīgu dvēseli zemapziņas līmenī. A, kāpēc viņš sajūta to radniecīgo dvēseli zemapziņas? Kāpēc tā notiek? Nu, tāpēc, ka, ja tu pielāgojies elpai un asins ritēt, nu, nekas jau, teiksim, dzīvības procesa uzturēšanai būtiskāks nav iespējams, kā puls un elpošana. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs apstājamies elpot un ja sirds beidz pukstēt, tad beidzās raidījums. Kāpēc beidzās radījums? Man liekas, ka mūzika turpināsies. Nē, šis radījums beidzās, bet es izlasīju tikko kolosālu grāmatu, Jurģa Liepnieku un Nils Sakas grāmatu. Nav, tās nav beigas, iesaku izlasīt visiem. Kāpēc iesaku? Tāpēc, ka ļoti interesanta grāmata. Jūs visi atapsieties 200. Lapuspusē, jūs sāksiet lasīt. Kāpēc tiek šajā lapusē? Tāpēc, ka apmēram tā bija man. Kāpēc to tā bija? Tas ir ļoti interesanti. Man liekas, kāpēc bija interesanti? Interesanti bija tāpēc, ka visu laiku bija jautājums, kas būs tālāk. Kāpēc jautājums, kas būs tālāk? Tāpēc, ka nebija skaidrs, kas būs. Tāpēc arī cilvēks lasa, nu, kas būs tālāk. Nezinu, kas būs. Labi, man tev ir jautājums. Kāpēc tas, ko tu redzi, ir tava pasaule? Tāpēc, kad ar acīm mēs uztveram 80% informācijas. Kāpēc tā ir vispār? Tā ir iekārtots. Kāpēc tā ir iekārtots? Tā dieviņš ir izdomājis. Kāpēc papiņš tā izdomāja? Viņš vienkārši sēdē Džeks un domāja, bļāviens, kas uzvērst 80% informācijas? Ok, lai iet acis. Tā arī ierakstīja. Un viss? Jā.
Paldies tev liels. Kāpēc tu smējies? Tāpēc, ka man ir vienkārši labs noskaņojums. Kāpēc tev ir labs noskaņojums? Tāpēc, ka es runāju ar Renāru Zeltiņu radījumā Labirintis. Nē, nu, zini kā, es runāju ar Gustavo no ārsta Rūles Mirus. Un viņš teica, es negribu domāt, bet domas nāk no kurienes. Jā. Un tas pats ar smiekliem. Man liekas, ka tās ir vienkārši pozitīvas emocijas, un tu īsti nesaproti, kāpēc viņas rodās, bet tu pie viņām labi jūties. Un tā reakcija vienkārši ir fiziskajā ķermenī. Un šo ķīmisko procesu rezultātā mute ieplešās un parādās zobi. Un paldies Dievam, kad ir visi mutē. Kad ir tagad arī tev. Ok. Kreptīgi, šis bija ņemīgi tā. Visu mērcītā. Jā, man patīk parunāt par svarīgo. Un tādā interesantā, vēl tādā neordinārā veidā mēs to izdarījām. Jā. Nu, fēni, nu, ko es varu teikt, piektais uzdevums ir nākamais, tu tādēļ izbaldīsi savus. Jo, piektais? Tieši tā. Jāi, te beidzi, ka tu man nesaprast, nu lūpām lasi, glūpā no klasi. No lūpām lasi, Anģa. Mūsu piektais uzdevums no lūpām lasi, mūsu jaunums, mūsu svaigumiņš, ļoti patīkams uzdevums. Tātad būs sekojoši. Es tev teikšu vārdus. Tu nedzirdēsi tos, jo tev būs skaļa mūzika ausīs, tavos dzirdes orgānos, un tev vienkārši no lupām jānolās, kāds tas vārds ir. Ja es rādu, ir okei, okay, šādi, ja, tad tu esi uzminējusi. Ja es rādu šitā te, vai šitā te, ejam tālāk, un tu neesi atminējusi. Okay. Nu, tā kā ejam nākamo, okei? Okay? Okay, okay, aiziet, austiņas tavā rīcībā, pa labai rokai, tu liec virsū, tur ir labs muzoniņš, tu neko nedzirdi, tu esi gatavs, ja? Tātad. Sapnis. Sapnis. Tev jāmin ir. Tev jāmin. Ja to nevar teikt skaļi. Sapnis. Sapnis kapā. Ir, nē, viss sapnis ir labi, ļoti labi. Otrais vārds. Boks. Boks. Porš. Nē, boks. Boš. Boš. Boks. Boks. Bosch, Porsche, tu nav vari. Box. Nu, Bosch? Nē, vēl kaut kas cita, kur Maiks Tyson cita. Box. Okay. Bosch, man liekas, ka Bosch. Nē, nākamais. Nebūs vari. Bass-gitāra. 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 Viņš skatās... Pats ej tālāk. Bass-gitāra. Paskaties atpakaļ, paskaties tālāk. Bass-gitāra. Bass-gitāra. Basaki. Bass-gitāra. Basītis. Bass-gitāra. Basket. Bass-gitāra. Gitāra. Zinās, basketbols ir citāds. Labi, ejam tālāk, trēt. Kristofers. Kristofers. Tieši tā, super. Lasis. Lasis. Tasīte. Lasis, tasīte. Tu lasis. Lasis. Losis. O, ļoti tu. Losītis. Nē. Losene. La. La. Jā. L. La. Lasis. La. Sis. Losis. La. La. Sis. Lasis. Jā. Ļoti labi. Gačo. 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 Vecīt, nebija gazpačo, mačo, nu tu nesprot vispār, ko es tagad teicu. Kiborgs. Sīpols. Kiborgs. Kiborgs. Kiploks. Kiborgs. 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 Borgs. Nebūs, ok, ejam tālāk. Ibons. Ejam tālāk. Basketbols. Basketbols. Tieši tā, Anģa. Millers. Millers. Millers? Jā! Švarcnegers. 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 Yes, sir! Pauc. Nu, tipa, pauc. Pauc? Jā, pareizi. Samurais. Samurais. Amulets. Ļoti tu, ļoti tu. Samurais. Samurais. Samulets. O, ko tu? Samulets. Nē. Amulets, nemulets. Samurais. Samurais. Ar zobenu hešā, nu, Toms Krūstē filmā. Samurais. Nebūs. Nebūs, nāk pēdējais. Skolotājs. Skolotājs. Andris Kīvičs, no lupām lasi. That's a nice job.
Andžu vēl snos, es tev izstāstīšu, ko tu neatminēji. Tātad tu neatminēji basģitāru, kuru bija pastu teica, vai ko tam līdzīgi basketbols. Tad mums ir kiborgs, ja? Jā, kiborgs tu neatminēji, basketbols atminēji, Nehārs Švarsnegars arī paudz samurai. Vismār ļoti labi skolotāji pēdējo. Ne, atminēji, to atminēji. Samurais, samurais neatminēji. Es citreiz izglītības esmu skolotājs. Kāds? Sports skolotājs un basketbola treneris. Nu, kāpēc nešancē tajā? Nezinu, tiešām nevienu dienu esmu nostrādājis pēc profesijas. Jā, es pabeidzu Latvijas universitātē psiholoģijas pedagoģijas fakultāti kopā ar citu Aināru Bagātski. Vienā kursā mēs gājām, aizstāvējām bakalaura darbu. Ainārs Bagātskis teica, ka pirms bakalaura darba vajag aiziet uz kafejnīcu, kā rezultātā mēs aizstāvējām par vienu atzīmi augstāk nekā pārējiem. Bija neliels prozit? Jā. Lucifer ūdens. Lucifer eliksīrs. Nedaudz iekšīgi bišķi, lai vēns pulsē, nedaudz ātri, lai pat rasīt sāk joņot. Mazais devils. Jā. Ok, nu super. Baby, I'm your number one fan. Sastā rubrika, es atnurēju, jā, tieši tā. Sastā rubrika, sastais uzdevums pirms lielā bosa. Arī ļoti jautri, nu tu boss to uzzinās, kas ir boss. Sestais uzdevums saucās Tu labāk. Es tev lasu apgalvojumu, tev ir jāizvēlās vai viens vai otrs, ko tu labāk darītu? Tu labāk to vai to, tu labāk būtu tas vai tas un tā tālāk, okei? Okay? Es labāk un es tev jāturpinu, jā? Nē, nē, nu tu var, tev būs tikai jāizvēlās un principā jāpaskaidro, ko tu labāk no okay. tajām izvēlēs. Okay. Aiziet. Tu labāk ar Donu ielas galā pārvērties par susuriņu vai ar Maradonu Buenos Aires pludmalē ar basketbolu bumbu spēlē futbolu? Es labāk ar Maradonu Buenos Aires galā spēlē futbolu ar basketbolu bumbu. Tev jāizvēlās viens vai otrs? Jā, tu ar Donu ielas garumā pārvērties par susuriņu vai ar Maradonu Buenos Airesā spēlē futenē ar basketbolu bumbu? Ar Maradonu, es labāk spēlēju Maradonu. Ar basketbolu bumbu spēlēju futenē. Ko Donas, kāpēc ne? Nē, vienkārši es sabrīnoju, zinu, par ko Maradonu. Ir tāda epizodiņa karjerā, ka viņš 100 tūkstoši cilvēku klātbūtnē. Iesita roku? Nē. Jā, nē? Nē. Viņš parādīja vārdsargam, ka viņš sitīs kreisajā stūrī. Jā. Tāpēc es sitīšu to kreisajā stūrī. 100 tūkstoši lūdzu Dievu, kaut viņš neiesist. Nenormālis domas spēks. Viņš ieliek rokas sānos un bez ieskrējiena iesita precīzi kreisajā devenē. Un man liekas tāpēc, nu, ir Maradonas baznīca, Argentīnā Maradonas baznīca, varbūt zini. Ir Maradonas baznīca Argentīnā, kur cilvēki iet un pielūdz Maradonu svētdienās. Nē, nu viņš ir pulcs, viņš ir episks jā. Cilvēks, kā leģenda. Nē, tāpēc man labāk ar Maradonu, nu, bišķiņ uzlaist. Jā. Ar basīšu. Nu, kā esmu pats mūziķis un nodarbojos ar to, ka man vis, nu tā, nav baigi incentīvi kaut ko no, mūziķiem dzirdēt. Nu, es to sapratu pilnībā. Otrais, tu labāk ar Andra Biedriņu Maskavas Forštatē kaujies ar Urļikiem vai ar Andra Bērziņu Rīgas pilī Kaili spēlēt aklās vistiņas? Es labāk ar Andru Biedriņu kaujos ar Urļikiem. Man būtu īstenībā ļoti interesanta tāda situācija. Es ap citu vakar gāju tieši, un man bija tāda situācija, ka man gribējās vienam Urļikam iedot pa muti. Kas tur bija izstāstīts? Niansēs. Stokmanā trakās dienas, jā. Man bija laiciņš, domāju, aiziešu pasīšot, nu, cik šampūnu maksā. So, un nāk ārā, un tur tās trepītes plēni, tur aiziet tas tunelīts, un tur tas aklēšu džeks, kas pārdod tās koku karotas. Es zinu to, un, to vienīgi. Jā. Un stāv divi Urļiki, stāv un viņam degunu priekšā sit knipis, jo viņš neredz šā te. Un es domāju, bļā viens, un cilvēki iet tā garām, un es domāju, nu... Ķirbī vajadzētu ievilkt. Principā varētu ievilkt it kā pa trīs stūrīt, jā. Bet pēc tam es iedomājos, kas no tā viss izveidosies, un... Nu, tu zini, kas būs. Ar apmēram 210 sirds sitieniem minūtē turpināju savu ceļu. Es domāju, ka tu izdarīji pareizi, ja bet, to neviens tevsināt, tad... Bet es tāds cilvēks domāju, bļā viens, es to pievēlku, saprot, jo... Cilvēki vienkārši šeit garām to neredz, bet es redzu. Un kā tā var būt, jā? Nu, tas tāpēc, kā acis ir. Bet citi arī to redz, bet viens neko nedara. Papiņš citiem nav iedevs. Bet var cekot ar Andru Biedriņu, tu uzsit bišķi, ka... Un man liekas, ka Andriem Biedriņam ir ļoti laba distance, iedomājies. Vai ne? Divpietam viņš ir krēlis. Tur! Krēļiem ir instanti tas, ka tu nostājies stājā, tu momentāls saņem kreiso āķi, tu viņš vienkārši krēlis, viņš jau, nu... Nu jā, aperkot viņš apakšā. Tas citu biedriņu, man liekas, vajadzētu pārklausēties uz boksu. Būtu interesanti. 2-12, labi kustās. Es teiktu kickboks. Jā. Kikiņā, hops. Jā. Ejam tālāk, trešais. Vai tu labāk gribētu būt Pātaga no Greja 50 nokrāsām vai Brūsa Vilisa galvas skuveklis? Es labāk gribētu būt... No. It kā gribēju teikt, ka Pātaga no Greja nokrāsām, bet tad uzreiz man sieva padomās, ka es gribu ap vecinēm kaut ko ņemties, un tad es labāk saku Brūsa Vilisa galvas skuveklis. Tu esi redzējis filmu? Nē.
Visi, cieto riekstu, es domāju. A, cieto riekstu esmu redzējis, protams, jā. A, grei nokras? Nē, esmu redzējis. Nē, esmu redzējis. Tad tu, man liekas, ka tu mainītu uzreiz. Domā? Caka! Jā. Nu, nosacīt. Aizies filmu apskaties, bet lukai, paliekam pie Bruce Willis. Nākamais. Tu labāk ar Marilyn Manson Ludzā piedalies cūku bērēs vai ar Jenny May Sahāras tuknesī maini džipam riepu? Es esmu Ludzā bijis uz pilnīgi neizpārdot koncertu savu, jā. Kur izrādās, ka problēma bija tā, ka ieeja bija 3 eiro, nevis, nu, es tiku, ka bija ieeja 3 lati, nevis 50 centīmi, jo viņš ir, kas tu debils, es 3 lati slikti. Tā kā tāda pieredze, man ir, bet es dabūju fantastisks krūzīt ar Ludzas panorāmu. Man brauc mājās 270 km. Tā kā es visdrīzāk, kad no Dženija mēs gribētu jāstakās. Tūkstasī. Nekārši asociācijas. Un pēdējais. Tu labāk ar Maiku Taisonu Jūrmalas vilcienā tirgotu dzeltu no presi vai ar Kasparu Bindemani uz vientuļu salas slauktu kazas pienu? Es labāk ar Kasparu Bindemani slauktu uz vientuļu salas kazas pienu. Nekā ar Maiku Taisonu Jūrmaliņā. Hopsiņā, tirgo dzeltu no presi vilcienā. Man liekas, ka viņš kaut kā, nu, varbūt pusvagonu noiet un kurš Maiks? Bez emocijām. kā var nepirkt grāvienas, kas uz debi? Zin, ko Maiks atcista to, kas nāk iekšā ar tiem koferiem un pārdo baterijas par 50 centiem. Nu, tas zin. Jā. Tā vienšķi darīt, jā, baterijki un esmu sūvaņā, tā kā unikāļnē. Un es vienmēr to... domāju, kāpēc tas galvenais produkts, ko grib pārdot vasarā vilcienā ar kaut kādu... Baterijas vai lukturītes? Jā, baterijas vai lukturītes, nevis kaut kāds tur, nezinu, uf. Nezinu, ko tā ir prezervatīva, nu, es zinu, kā jā, labi. Tā ir laba doma īstenībā. Jā. Bet Kaspars un slauc, tad kāds, tu esi slaucis kazu? Tas nav tik vienkārši. Nē, esmu slaucis kazu, tāpēc labprāt izmēģināt šo rūpalu, ja tīpaši, kāpēc gan ne, ar Latvijas ģeniālāko mākslinieku, kas par Bindemani. Pat, teikt, multi, ja, multi, tādu, multi tādu metroseksuāli. Jā, man liekas, ka Kasparam Bindemanim vispār viņam beigsies, nauda? Karjera jā. Tad, kad viņš kaut ko pabeigs. Viņš nedrīkst pabeigt principiāli neko. Un nu, tad, un tad viss notiks. Kustībā. Jā. Viņš ir pilnīgā online visu laiku. Viņš neiet offā. Jā. Viņš nešpiet pogu. Tā kā Steve Jobs teica, dzīve ir on un off, un Kasparam visu laiku ir on. Jā. Bet par to parunāsim citreiz. Jā. Par Steve Jobs un aizsaulēm un tādā. Ok? Jā. Septītais uzdevums. Mēs esam gandrīz labirintam pašā viducī. Boss! Warning! It's the boss! It's the boss! Andrkevič, mums ir pēdējais uzdevums boss. Kas ir boss? Boss ir sekojošs. Mēs ņemam tavu telefonu, izvēlamies vienu kontaktu nejauši, un es zvanu tavam kontaktam un mēģinu izjokot. Savukārt, tu izvēlies vienu kontaktu no mana telefona, un tu mēģini viņu izjokot. Nu tā, pavisam vienkārši. Labi. Ok? Labi. Tāda neliela improvizācija, neliela tāda āzēšana, apzērēšanās. Jā, tev jāatvis telefonu. Un tā, ej caur kontaktiem, es teikšu vienā brīdī stop, jā. Un tad skatīsimies, kas tur izkrīt. Nejauši, kāda loze. Tu esi gatavs, jā? Nu, es jau eju caur. Nā, tu jau eju. Nu, tad šajā brīdī, teiksim, es arī saku stop. Apūzes ārsti. Apūzes ārsti? Tā ir vesela apvienība, kolektīvs. Nē, tas ir, tā ir apūzes siela un tur kaut kāds, bet tas nebūs smieklīgi. Tas nebūs, jā, mierīgi, jā, tālāk. Nē. Un šajā brīdī, nē, bet tagad gan stop. Astrologs Rač. Tā kā, tas ir Guntars vai cits? Andris Rač, viņa brālis. Viņa brālis astrologs. Astro Rač. Astro Rač. Labi, ka nav Riču. Galvenais nākšais bija Atis Ieviņš. O, ne, labi, mēs zvanām astrologam. Nu, vēl ir auto noma Armands. Labi, zvanam auto noma Armands, es domāju. Nē, bet viņš būs dusmīgs, tāpēc, ka es dabūju 30 eiro plāksteri. Nu, un es viņu apsolīju, kad es samaksāšu, bet es neesmu samaksājis. Bet nekas tev uzdrīz vai jāsamaksā, vai tu gribi mainīt atkal? Man liekas, ka auto no Armands ir perfekt. Tu esi tālāk, zini, jāsadzinām. Labi, tālāk. Autorenes. Varbūt tu pats var kaut ko uzmest man, kādā esmu. Varbūt kaut kas tāds, kas tev nepatīk. Kas man nepatīk? Kaut gan auto no Armands, man simpatizē tas nosaukums un tādā ziņā, ka, nu, teiksim, varētu zvanīt arī Armands pats un tā. Kramiņš. Edgars Kramiņš, vokālais pedagogs Edgars Kramiņš. Man liekas, ka ir okei. Vienīgais tagad jāizdomā ir... Zini, ko pateikt Edgaram Kramiņam? Pasaka, ka tevi it kā ir normāla balss, bet, nu, diemžēl vienas oktāvas ietvaros tikai ko darīt. Viens oktāvs ietvaros, es šo nesaprotu, bet tu man pats viens oktāvs ietvaros. Tas, ka tu nodzirāt no do līdz do, nu kā ir vairums popdziesmi, jā? Jā. Un kad tu gribētu paplišanāt uz četrām oktāvām, ko darīt? Okei, labi. Dod man pierakstīšu numuru.
Tā, Kramiņš. Kramiņš arī ir foršs džeks, bet viņš ir ļoti, ļoti, ļoti fanātisks tāds akadēmiskās mūzikas aizstāvs, jā. Viņam īstenībā... Cik es saprotu, tagad jā. Es iekļūšu viņu sliktajā sarakstā. Es domāju, ka ne, viņam ir ļoti labi humora izjūta. Tā, Anģi, nu mēs esam gatavi zvanīt muzikālajiem ekspertam, jā, pat dievam teiktu, Kramiņu kungam. Nu, viņš ir balss pavēlnieks. Balss pavēlnieks, tieši tā. Balss Saišu Ķeizars, un mēs zvanam Kramiņam un mēģinam viņu izjokot. Labdien, vai Kramiņa kungs? Sveicināti, Aldonis Pūķis patraucēja. Zvanu jums nu kā tādam super ekspertam un nevienam citam it kā arī pat nevarētu zvanīt tādu kā eksperta viedokli un palīdzību. Lieta ir tāda, ka es esmu šobrīd studijā, tepat Mārupē, un gribu ierakstīt tādu kā singlu. Ir nelielas aizdomas, ka varētu būt problēmas ar oktāvu, ar balsi un tādā veidā, ja, no do līdz do. Vai jūs varat kaut kā notestēt, vai man ir vērts kaut ko tādu darīt šajā te vispār nišā? Tas ir tagad grūti, un to es varu izdarīt, bet tas jāizdara uz vietas, un es vasāk esmu vīnē. Es vienkārši varu, man saucās dziesma priekšzobs, un tad... Priekšzobs, tu katru dienu audz arvien ātrāk, ātrāk. Priekšzobs, ja es tevi pazaudēju, tad mana dzīve beidzās, beidzās. Nu, tagad jūs dzīvēt ļoti saspiest, un jūs redzētu atbrīvoties vokāli, un tad jums skanētu labāk. Un priekšzobos ir lielas daļas skaņas, un jūs tieši neizmantojat uz priekšzobus. Bet es nestrādāju ar diafragmu vai kādā ziņā, nu, tā kā... Ne, jā, jūs pa daudz spiežat skaņu, un viņi zaudē savu skanīgumu, bet nu, tas nav tāda telefona konsultācija. Nu, rakstiet, kā jūs rakstat, es jums vienalga nevarēšu uzreiz tā palīdzēt, nav tā, ka es jūs iedos pa galvu vai izraugu trīs zobus, un jums sāks citādi skanēt, un jūs skanat, kā jūs skanat. Bet potenciāls man ir vai tā kā jūs man iesakat netrupināt šo tā? Nē, atrasiet manu e-pastu, man ļoti vienkārši e-pastu, edgars@kramiņš.lv, un es jums uzrakstīju. Viss, super. A cik man maksā šīs pakalpojums apmēram? Paslēgi jums tas neko nemaksā. O, jūs esat labdaris, paldies, Kramiņa kungs. Man telefons zvan, viss labi, jā. Paldies, labi. Mājas lapā, ja jūs atdīsiet man arī e-pastu, jā. Paldies, Aldvans Pūķis, atā. Labs, ne? Man pat negribējās, nu, beigās atklāt. Ne, bet galvenais, ka īsts profesionāls, saprot, uzreiz dzird, kas ir kur, kas ir saspiest, nesaspiest. Savu telefonu. Jā. Iedomājies, viss pasaka, viss, kas nav kārtībā. Es jau arī biju saspringts tāds sēdēja ar kūkumiņu, nu. Jā. Tas nav basketbola laikiem, bet tas tā. Un, nu tā, bet redzēji, man ir potenciāls. A, ko tu saki, normāli? Man liekas, bija baigi forši, bet runāju par to šo te saspiestību. Es aizgāju City Fitness, tur uz tādu zālīti, un, zin, kā tur paspiežu no krūtīm, pievelkos, patupjos, tur dziļajos fietupienos un tā. Un pienāk man klāt, viens treneris saka, pagātne, depresija. Es saku, kāpēc? Plecu spiekšu. Nu, spiešu kaut kas pie zemes. Es saku, nē, es saku, man ir divas mētiņas, esmu laimīgs. Nu, nē. Cik? 37 gadi, jā? Es saku, jā. Nu, tā līdz 35 mēs mēģinām dabūt to šito, un tad jau aiziet pagātne un depresija. Tā kā jums jānāk pie manīm jāatbūt tie pleci atpakaļ. Bet tā, tie ir normāli, tur labs es. Tors, man liekas, tev ir kā saka, vietā. Nu, vakar pielikos 27 uz bicīti. 27, jā? Jā. Okay, bet pilno. Nē, nu, pilno līdz galiņa, līdz galam, jā. Pilna amplitūda un vilkuma. Jā. Labs, Anģi. Nu, zin kā, tāpēc, kad man bija baigais gadījums viens bārā Kuba, Labi, to es varbūt nestāstu. Nē, tur atgribējās pa trīs stūrīt ielikt. Ok, ejam otrā pusē, pretēji. Es eju cauri kontaktiem. Anģi, un tagad mēs darām. Bet mēs jau izdomāsim. Es šito neesmu. Vispār kārtībā mēs izdomāsim visu to stāstu, ja teiku. Un šobrīd es vienkārši eju, ja, un tu man saki stop. Stop. Tas ir mans draugs ļoti labs. Viņš ir kluba Mai Tai direktors. Mans ieteikums ieteikums, ka tu zvani un gribi pasūtīt varbūt telpas kaut kam. Ne, bet es... Vai tēlot sevi? Ne, es varu vienkārši, jo man bija incidents ar to Mai Tai, tur bija kapitāli labi cits rādžiņš, vienmēr sako, tur bija jubileja, un viņam piedāvā šancēt bārā pilnā nopietnībā toltēm.
Ja? Jā, jā. Nu, pagaidi. Es nezinu, vai viņam ir vai viņam tavs numurs ir, bet varbūt tu var zvanīt tu, ka, nu, varbūt spēkā ir tas piedāvājums, ko bet, viņš izteica. Bet nu nav viņa numura. Es tev iedošu, es tev iedošu. Jā, man nav viņa numura. Halo! Nu, tev, tu izdomāji, ja tu esi izdomājis un tu saproti, tad tu vari zvanīt. Es gribu piedāvāt klubam pasaules līmeņu mākslinieku, bet... Nu, viņš beigās prasīs, nu, kā viņš sauc, teikšu, Andris Kivičs. Jā. Nu, kāda būs viņa reakcija? Nu jā, un tu beigās var pateikt, ka tu pats arī zvani, ka tu pats arī sev piedāvā, tā kā. Nē, nu, kad... Menedžers pats sev. Varbūt es vienkārši zvani, kad vienkārši, ka, nu, Andris Kivičs, nu, mēs toreiz runājam tajā toķā, par to darbu bārā, vai tas ir spēkā. Klausies, tu atceries to tolotē, mēs tur runājām, tu varbūt biji bišķi iesils, neatceries, bet... Nu... Jā, bet ja tas bija viņš, jo viens noteikti no īpašniekiem. Viņš arī neatceries, es mošu. Un tu saki, ka, nu jā, var, nu, kad... Jo tāpēc, kad aprīlī autorens neatnāc... Ja viņš teiks, ka tas nav viņš, tu saki, nu, es nezinu, viens no jums tur bija, varbūt. Un tad tu saki, ka tu piepelnīties barčikā. Varbūt. Jā, un gribas tuvāk tautai arī būt. Un pašās beigās jau, pirms tu atradies vai ko, tad, tu, nu, mēs pasakām, mēs atklājam. Vienkārši Edgaram mēs Kramiņam neatklājam. Ok? Tātad es viņam zvanu un saku, es meklēju Šāns bārā. Jā, jo izstāst to leģendu visu. Nu, jā, kā tas bija? Es viņam šeit tur, jā. Jā, tātad zvanam Edgaram Svencim no kluba Mai Tai, Andris Kivičs. Jā. Boss! Es viņam šeit runāju, jā? Halo? Jā, labi. Edgars? Jā. Labdien, te Andris Kivičs, jūs patraucēju mūziķis. Andris? Kivičs. Jā, lūdzu. Klau, tu, ka bija Capital FM tā radio jubileja, varbūt tu atceries, varbūt ne, mēs tur tūlotēji satikāmies, un es zinu, tu biji šmigā vai skaidrā, bet tu teici, ka nu, kad būtu krūties pašancēt bārā, un man tagad tām naudām galīgi čābīgi ir uz aprīli, varbūt tās mēs varam kaut šāns sarunāt. Kā tu viss tās? Man pagaidām sastāvs tik nokomplektēts. Bet nevar nezinu, kādam tur nezinu. Narkotikas ielikt jakā un ķip viņš tur nu, izplat narkotikas klubā un novākt viņu no trases un es viņu vietā maucu. Mums tādas problēmas nav it kā. Nu jā. Ne vienkārši toreiz izklausījās tā wow, vecīt kruta būtu, ka tu varētu pašancēt bārā, bļāviens, zvani, daramies un viss. Un tagad es tā zvanu un tā teiksim vairs nav tik tāda pozitīva, kā es cerēju. Nē, es nav pozitīva, bet es saku, no, es tevi tieši nokomplektēju. Meklējām, bet tagad nokomplektēts viss. Tāpēc man tā, tev grūti kaut ko atbildēt. Wow, jā, aiziet, nu. Ja tāpēc, kad man stāstīja viena meitina, kas jums it kā tajā bārā šansē, kad pēdējā sapulce esot bijis tāds saruna, kad jāspiež uz to seksuālo vairāk, kad, nu, vairāk kailumu, kad, nu, kad vajag džekus tur, nu, kad, nu, teiksim, līdz pusē ar atkalinātu tors, nu, izteikt augšajā krūšu muskultūru, triceps, biceps, nu, kad, lai piesaistītu, teiksim, vairāk, teiksim, ārzem klientes. Es it kā tagad normālā formā esmu. Jā. Saku man, tev pagaidām nav ko pateikt, neko pozitīvu. Možeš tur uzspēlēt arī pa vēl, tur nezinies, bāru vienkārši kaut kāds tur ejošākos gabalus, nu, aktuālo firmu, teiksim, kas tur tagad iet, tur, nu, Bruno Marsam ir tas hīts. Nē, nu vienkārši iedomājies arī, nu te no jāpiķo mūziķiem, vienkārši bārmenis mūziķis ir vienkārši vienā personā un viss tu zini, ka būs dzīvā mūzika un ka būs cilvēki un tā. Zin, kā ir uzvani man nākamnedēļ, mums ir tāda kreatīvā sapulce pirmdien un tad mēs parunāsim. Bet es tur redzēju, tu esi... Varbūt tev varam... Klausies, bet tev vienkārši, nu, ok, vienkārši es tev pateikšu, es nostījos to Jim Carrey filmu Yes Man, ka always say yes, vienmēr saka jā, ja tev, piemēram, kaut kāda tāda zvana, nenožāls, tev nezinu, kā tā dzīve var iegriezties. Nē, es neko nenožāloju, kā man dzīve ir iegriezties, bet... Varbūt tā mūsu sadarbība, ko tu zini, možda mēs vienā sarakstā pēc 3 gadiem startēsim. Nē, es ne par to runāju. Es saku, ka man vienkārši jāizdomā, ko es vēl teikšu. Jā, davai, taisi iet, kā es tev programmā ieliku. Nē, nu vienkārši, es jau zvanu. Es to nedaru tavus. Bet toreiz, tas nebija tu toreiz, tāpēc, ka toreiz tajā tūlētē tas džeks tur, wow, Anģi, davai, kurā laikā zvani, būtu krūta pašancēt bārā, tas sanās, tas tās bija vairāk tāds, nu... Nē, tad toču ne ar mani runāju. Varbūt tur... Jo, ja es pasaku, davai, jā, viss kārtībā, tad tā arī es domāju. Ja paēdām, es esmu tā bišķi šokā par to visu. Un tajā balītē es nedzēru alkoholu, to es atceros toši.
Bet es jau saku, nu, man ir mums pirmdien kreatīvā sapulce. Kāpēc tu esi, kāpēc tu esi šokā? Kas tev tieši pārsteidz? Nevis es šo, nu, ne, tā izbrīnīgi bišķiņ. Nu, bet tas, tas jau no malas, ka iztās visi jau domā, ka tie mūzika miljonāri, bet, nu, zin kā, nu, gribu, tieksim, normālā dzīvoklī dzīvot, normāli ģērbties. Nu, labi, ka traknos gados drēbītes sapirka, vai ne? Un bišķi pasauli pateicoties tam basītim arī redzēju, vai ne? Bet, nu, nav tik viegli. Nu, es jau saku, es par tevi varu nākamdaļu uzvanu, man nu, tad kaut ko apsviedīt. A kā vispār ir atvērt bāru grūti? Tas ir, piemēram, es vienkārši domāju, mums man savējo raut vaļā kaut kāds, nezinu. Jo, jo, nu, arī zinu. Bāru nav viegli, nu, visiem liekas maļina, tu tur tusējies un, un liek kokčiks, bet reāli, nu. Visi jau redz to, kad bija īpašnieks sēž, tur, tur meitenes riņķī, tur pie, pa labās rokas četras, pie kreisās rokas četras, tur cigāras milzīgas. Nu, mēs, tas ir darbs 24/7, nu. Tas, ko tu domā un pieņemsim izdomā cilvēki, lai, lai jums, lai klientiem būtu jautri, kas visu laiku tiek domāts un, un programmas veidots un viss pārējais. Tas nav tā atvēri duris, kā lielākajai daļai liekas atvēri duris. Nē, viss kārtībā šiks. Viss notiek. Baigi interesanti. Nu labi, dalēdz vecais sazinamies un, un, un tā, nu, sorry. Nu dalēdz, uzdod nākamies. Man te, pagad netlīk. Kā es zvanu no tevīm? Mm-hmm. Klausies, vispār es tev zvanu no Renāra Zeltiņa, mēs esam radījumā labirīnts un tā bija izjokošana. Čīps! Ļoti labi. Čīps! Edgars, Edgars Svencis, my time. Sāku filtrēt balsu, ir nav, ir Ēģi, ļoti labi, Ēģiukiņi. Paldies tev, liels, tu biji izcils. Nu, nav tik viegli arī tiem klubiem, vai ne? Vai ne? Nu, kur ir? Es saku, katrai maizēja savu garoziņu, tā ir. Jā, nu, davai. Super, labi, tiekamies, Ēģi. Viss. Čau. Andris Kievičs, labirīns, vecī, tu biji izcils. Tu, iespējams, biji labākais no visiem, kas ir bijuši man pirmajā sezonā, un tagad man tikai viens ir bijis pagaidām, bet tu teici, ka tev nav iekšā, un tu biji ļoti labs. Varbūt tāpēc, ka tu biji tu, nu, tu zvanīji no savu vārdu, un tev bija tā... Es zinu, tāpēc, ka tas tā tiešām arī īstenībā bija, un es brīdī iedomājos, kā būtu tiešām mēs pašām tādā bārā, jo bārā tur kaut kāds, man liekas, 1000 eiro var nopelnīt, man tāda sajūta. Jā, nu, pa vakar, ja cevišķi ar tādu... Jā. Un es brīdī iedomājos, kā būtu tiešām mēs pašām tādā bārā, un tad vienā brīdī uzskatu uz skatos, piemēram, nospēlēt, teiksim, 2-40 minūtes. Tur būtu divīts jau, vai ne? Iedomājos, tu šancē, hops, Andris Kievičs, un tu tā kā pamet, bet kur mēs to piķi likt īstenībā? Sākt pirkt vienkārši dargākas bikses un dargākas krāpes. Nu, tas arī, un arī zin kā, tā naktsdzīve nav baigi feinā, teiksim tā. Anģi, paldies tev liels, ka atnāci ciemos. Man ļoti patika. Es ceru, ka bija instants raidījums. Tu meloji tad, kad tu teici, ka nav labi video. Man ļoti patika raidījums, jā, es saputrojos ne brīdī, es atvainojos, jā. Un, jā. Super. Andris Kievičs, labirintā, tiekamies nākam otrdien. Anģis, tev novēl visu to labāko. Galvenais, lai ir veselība ģimenei un lai... Ejot pa ielu iešaujās prātā tā melodija, kas redzēt visā pasaulē. Tieši tā, ja tu bez no manis, tu to esi sev. Priekšzobs! Tieši tā, aiz priekš.